Rūtai par to brīnišķīgo bikibuku stāstījumu, jo man liekas, ka ļoti daudziem māksliniekiem ir jāpasakas bikibukam un jāpasakas vispār lielam mazam par to iespēju strādāt bērnu ilustrācijā, un es domāju, ka tas ir tik ļoti svarīgi, ka ir šāda izdevniecība mums Latvijā tagad, un ka būtībā pateicoties šai izdevniecībai tik ļoti daudz dažādu jomu mākslinieki, un tas, ko Rūta arī minēja, tā smalkjūtīgi par to darbu ar māksliniekiem un par to, teiksim, kā viņa strādā, tad jāsaka, ar māksliniekiem strādā droši vien nemaz nav tik vienkārši, kā jau to var saprast. Bet tas, ka daudz dažādu nozaru mākslinieki tagad ir pievērsušies bērnu grāmatai un ka ir tā iecera 100 mākslinieks piesaistīt tam, es domāju, tas ir ārkārtīgi skaists un nozīmīgs projekts, kuru mēs tā īsti novērtēsim, tā ka tas būs realizējies. Nu, faktiski, es no savas puses varētu pastāstīt drusku par to, kā, nu, kā es strādāju būtībā, ja tas uzsvars varētu būt uz manu darbošanos. Un varbūt tas pirmais ir, tas nebūs tik šausmīgi nopietni, kā tas teksts šobrīd varbūt izskatās, bet man tas likās ļoti svarīgi, ko Rudolfs Arnhems savā grāmatā Vizuālā domāšana ir pieminējis, ka bez informācijas par to, kas notiek laikā un telpā, mūsu smadzenes nespēja darboties. Tātad faktiski tie priekšstati, tie tēli, tās sajūtas, tās idejas, tas, teiksim, cik mēs esam atvērti, atraisīti, vai taisni pretēji, cik mēs esam, teiksim, ierobežoti savos priekšstatos un domās, tas ir lielā mērā atkarīgs no tā, kādā vidē mēs esam, par ko mēs domājam, par ko mēs interesējamies, kas ir mums apkārt. Un faktiski bērni, tas ir pirmais, nu, vai teiksim, varētu teikt tā, vecāku sadarbošanās ar bērniem vai vecāku ietekmi uz bērniem ir pirmais, kas šos cilvēkus veido un kas veido arī to viņu nu, ideju, domu, priekšstatu, pasauli, kādā viņš turpinās tālāk dzīvot. Man ir, es sākšu varbūt ar tādiem dusku bērnu zīmējumiem. Neliec to, ja man viņš, viņš neiet, man viņš uzkarās. Jā, tur tomēr mēs neriskēsim, man jau vienreiz šitā sanāca šodien. Viņi traucē tas apkārt, netraucē, tik traki nav. Nu jā, nu, man ir tā ģimenē, ka man faktiski ir, koši mums bērni piedzīme, man ik pēc 10 gadiem ir mājās viens atkal maziņš. Un tā jau tagad ir jau, man liekas, trešā, nu, atsakot, jau mazdēliņš ir atkal 10 gadu starpība, un jā, vecākai mazmeitai bija 10 gadu starpība ar manu jaunāko meitu, un manai jaunākai meitai bija 10 gadu starpība ar vecāko meitu un dēlu. Tā kā man faktiski es visu laiku es apmēram šādā pasaulē dzīvojis, un tas ir tas, mans, teiksim, nu, kā lai saka, tas informācijas avots kaut kādā mērā un arī tā, nu, tā saruna, tā komunikācija starp dažādām paudzēm. Un jāsaka, tas ir ārkārtīgi interesanti tādā nozīmē īpaši, ka būtībā bērns ir ļoti vērīgs un viņam daudz kas ir skaidrs. Mēs varam mēģināt viņam stāstīt, kas ir pareizi, vai kā vajag, vai kā nevajag, bet ir kaut kādi pamata priekšstati, pamata lietas, ko viņš kā vērīgs skatītājs, vērotājs, kā domātājs ir nu, pats atskārtis, to pats izpratis. Nu, teiksim, vai ne, princis uz zirga, nu tas ir zirgs, nu mēs to nevaram sajaukt, tas nav ne cālis, tas nav ne kaķis, tā nav ne vista, tas ir saprotams, ka tas ir zirgs. Vai šīs taču ir govis, vai ne visi komponenti, kas tur mums redzami, tas viss liecina par to, ka tās ir govis, un to viņš ir, tas cilvēciņš novērojas, un tā tad, un te ir vēl viens paraugs, arī govis, ja? Nu, mēs redzam to, ka, teiksim, tos ir zīmējuši dažādi bērni, es neatceros vairs, kurš no viņiem to ir darījis, bet, nu, neapšaubām, ka tās ir divas dažādas atšķirīgas personības. Tagad es drusku varu pāriet uz to, te ir vēl viens, jā, te ir
nevis briedis, bet alnis. Ja? Tas ir alnis, tas nav briedis, vai ne? To taču tur Rūta Brieda teiks, ka tas nav briedis. Un tas ir kaķis, vai ne? Nu, es varbūt sākšu drusku tādu ieskatu ar to, tie ir 90. Gadi. Šī grāmata, es strādāju kopā ar Māri Čaklo tajā laikā, bet šī grāmatiņa nav iznākusi. Viņa netika realizēta kaut kādu īstenībā ekonomisku apsvērumu. Nu, dēļ toreiz bija izdevniecība Liesa, tad tur likvidējās, beidzās un atsakot. Tas viss mainījās, bet kaut kāda zinām ietekme ar tiem zīmējumiem vai tā inspirācija ar to, ko tie bērni darīja, nu, mums tā kā notika tā darbošanās pasaulē, kā, tas ir paralēli. Nu, kā jau tas parasti ir, nu, vai tu man nevar uzzīmēt, teiksim, to un to, un tad viņš atkal zīmē pats tur, teiksim, nu, gaili vai cāli, tad es atkal no viņa zīmēju to gaili vai cāli, tad mēs tā kā tad saspēlē. Nu, un tas bija tas laiks, kad, kā mēs zinām, nu, viņš bija tāds politiski ļoti aktīvs, viss tās izmaiņas, kas bija tas laiks, tika pavadīts lielā mērā pie televīzora, teiksim, pie sekojot līdz kas, visam, kas notiek, un, nu, protams, nebija ne interneta, nebija ne mobilo telefonu, nebija ne, nu, nekā nebija no tā, kas, teiksim, šobrīd ir pieejams, un kur šo informāciju var strauji brīvi iegūt. Šeit tas viss notika ļoti emocionāli, būtībā tā visa, nu, katras dienas, tā kā tad zinām dienas grāmata. Es pat varu teikt to, ka tas ir tāds, nu, tādos lielos, nu, tur ir daudz to ilustrāciju tika uztaisīts, un tā kā tā grāmata saucās uzrakstu sēdz, tad es vienkārši zīmēju sētu, un, vārdsakot, uz tā sēdz arī rakstīju. Nu, te pa vidu atkal es vai ne, varu parādīt to, atkal, teiksim, šo, nu, šo inspirāciju savotu, un tas, ka bērnu rokās nonāca krāsaini pasteļi, tad tas tika ar uzviju atkal izmantots, un tas bija, tā bija tā pasauli, kas ir, nu, tā kā ap mani tanī laikā bija, un arī kā mēs savstarpēji to, teiksim, kā jau es minēju, sadarbojoties. Nu, teiksim, viens gailis, te viņš kaut kādā veidā transformējās atkal tādā manā tēlā. Es uzlikšu bišķi mazāk to procentu. Nevar redzēt visu to bildi. Nu, lūk, teiksim, es pārējot pāri, tā tad vesela virkne šādu te ilustrāciju. Tās bija gan lielākas, gan mazākas, tās šobrīd ir diezgan arī paklīdušas kaut kur. Diemžēl man viņas nav visas saglabātas. Es tagad vienkārši tā rādīšu uz priekšu. Un te es arī faktiski varētu Rūtas minēto Kitiju pieminēt, negluži citējot, bet man liekas, ka tas bija ļoti svarīgi, ko viņi teica, ka viens ir tas, ko jūs redzat grāmatā, bet grāmatu baro tas, kas notiek, ir ārpus grāmatas. Un kā viņa to arī skaisti minēja, ka tas ir, no, tas, kas ir ārpus, tas ir viss tas, ko jūs lasāt, viss tas, ko jūs redzat, viss tas, ko jūs, teiksim, vai tas ir kīno, teātris, tā ir literatūra, tā ir mūzika, ko jūs klausties, kāda rakstura mūzika jūs klausties, tātad no tā viss ir atkarīgs, kā jūs, nu, kā jūs domājat un, teiksim, arī kā jūs šī gadījumā reflektējat. Šis bija tāds projekts, kas tapa Vācijā 90. Gada sākumā, divas grāmatiņas, kas šeit arī, man liekas, nav redzētas. Ludvigs Aškenāzī saucās Slidu karpa, kas bija tādas tipiskas bijušas grāmatas, kur praktiski nav teksta un kur es patiesi saskāros toreiz ar, nu, kaut kādām zināmām grūtībām, var teikt to, jo, teiksim, ir tomēr vairāk vai mazāk pierasts, ka tu ilustrē grāmatu. Nu, mākslinieks var strādāt faktiski dažādi, bet tu var ilustrēt tieši tekstu, tu var šo tekstu interpretēt, tu var tā kā džezu spēlējot vai ne, ņemt kaut kādu tēmu un tad, teiksim, to apspēlēt, kaut ko uzsverot, kaut ko ne. Var
veidot pilnīgi paralēli savu kaut kādu vizuālu interpretāciju, respektīvi tekstu, tas ir kaut kas viens, un teiksim, nu, tāpat kā Reinis, vai ne, par to pikibuku, ja, ka viņš, teiksim, tā ir pilnīgi kaut kāda sava interpretācija, kur ir kaut kāda, zinām, atsauca uz tekstu, bet kur tas pats teksts ir, nu, tā kā patstāvīga lieta, un ilustrācijas ir patstāvīgas. Nu, lūk, te es, teiksim, darbojos ar to slidu karpu, un te faktiski teksta, nu, grāmatā visām ilustrācijām pat nebija. Šie ir oriģināli skanējumi, man nav to tekstu atvērumi, bet, nu, te var iedomāties, ka arī tīri kompozicionāli, te, nu, īsti nemaz to tekstu arī, kur ielikt nebūtu, bet es vienkārši priecājos par to, ka es varēju, nu, izgleznoties, ka es varēju izzīmēties ar gaismām, ar kaut kādiem tēliem, ka es varēju justies ļoti brīvi. Un, jā, un es arī varu, kā saka, es pateicīgs tā izdevniecībai, jo tā arī bija neliela. Tā bija neliela izdevniecība, un faktiski arī tā mūsu pieredze, nu, man liekas, ka, nu, vismaz man pieredze tā Boloņā, ka mēs bijām, tad tās interesantākās un neparastākās un tādas, nu, radošākie izdevumi bija tieši nelielām izdevniecībām, jo tās, acīm redzot, pietiekoši elastīgi var piemēroties, nu, apvienot gan tirgu, gan arī, teiksim, šo mākslinieku radošo atšķirību. Nu, tātad, jā, šī ir tā slidu karpu grāmata. Un tā ir otra grāmata, kas man arī, pie kā es strādāju arī ar to pašu vācu izdevniecību, tā ir, saucās Jovīro. Tas bija tāds, nu, es vairs par to saturu, teiksim, tur bija tādi trīs brāļi, kuri arī atrada tādu mazu puisīti, un tad tas puisītis paaugās liels un gāja pasaulē, un tad viņš tur satika kaut kādu, viņam bija jāatrod kaut kāds brīnumputns, un tur jāatnes spalva, tā brīnumputna spalva karalim. Nu, tas stāsts bija, protams, tāds diezgan, nu, kā jau, nu, mēs tā kā esam pieraduši pie tā un zinām, kā tas notiek. Bet tas jaukums bija, atkal te es varu šo atsaucu, jo tālāk tas būs svarīgi, kā es varbūt tās, nu, ne tieši izmantoju, bet kā atkal faktiski tā bērnu, tādā drastiskā tā, nu, krāsu brīvība, kā viņa, teiksim, tālāk parādā. Šis, piemēram, ir tītars, manuprāt. Parādas, teiksim, putnos, un šie bija tie, nu, te, tas ir diezgan, nu, viņš nav ļoti liels, tas zīmējums vai gleznojums, bet te bija, respektīvi, putni, vai ne, kuri tur, nu, tad, kad viņi iedzēra vīnu, tad viņi dejoja, un tad viņiem bija ārā dimanti. Nu, respektīvi, tas, ka tiem bērniem, ka viņi pilnīgi droši var pateikt to, ka putni, iedzerot vīnu, ka viņi ir gana priecīgi tur augšā, tas, teiksim, ar to vīna kausu. Ja? Un kā, teiksim, nu, tas viss tādā dullā dejā, man faktiski likās, nu, tā brīvība, tas, kā arī, teiksim, tie bērni attiecās pret tēliem, pret kaut kādiem priekšmetiem, pret lietām, saliekot tos tādā pilnīgi tādā dinamiskā jūklī, daudz nedomājot par to, kas ir pareizi vai kas nav pareizi. Un man liekas, tā viena no lietām ir tā, ka kamēr bērns vēl maziņš, tikmēr viņam viss ir pareizi. Un tad ir kaut kāds brīdis, ka viņš sāk, ka viņam sāk mācīt, nē, ka tas nav pareizi, ka egli ir jāzīmē tā, vai putns ir jāzīmē tā, vai, teiksim, cilvēks ir jāzīmē tā, bet tā nav pareizi zīmēt. Man liekas, ka tieši šis pareizi, nepareizi aspekts, ka, teiksim, ka tas, nu, ka viņam, kā ar viņu varbūt tās netiek pārunāts to, ka tik daudz lietas dzīvē, ko mēs pieņemam, kas ir pareizes vai nepareizes, ka viņas īstenībā nav nepareizes, nav nepareizes, viņas vienkārši tādas ir, jo, nu, tāda tā pasaule ir radīta un tāda tā daba ir. Un varbūt, ka reizēm mēs vienkārši cīnāmies pret lietām un arī bērnam cenšamies iestāstīt kaut kādas lietas, vai ne, kas ir, nu, varbūt tādā vairāk pieņēmumu formā un, nu, kas var notikt arī pilnīgi savādā. Nu, šī ir vēl ilustrācija no tās pašas
no tās pašas grāmatas, un te arī tāds, no tāds romantisks tā kā nobeigums. Nu, šis ir, mums ar Jāni Baltvilku bija tāda, tā ir patiesi tāda pirmā grāmatiņa, ko mēs ar, arī viena no pirmām, kas te tapa, ko, kā to ir tipogrāfija tagad sauc, es vairs neatceros, bija, viņa tagad, man liekas, vairs nav. Bet toreiz viņa bija, un tur bija ar tādi jauni cilvēki, puiši, kuri bija ļoti pretīm nākoši, viņi bija gatavi to visu nu, tā kā ņemt uz sevi, un faktiski nu, mēs ar varējām ar Jāni vienkārši ņemt un šo grāmatu taisīt. Nu, man jāsaka, man ir kaut kā vienmēr ārkārtīgi veicies ar autoriem. Nu, es pats nerakstu, es strādāju ar gataviem literāriem darbiem, bet vienmēr tie autori, kas ir bijuši Jānis Baltvilks, Māris Čaklājs, Ines Zander, ko es minēšu pēc tam, nu, viņi visi bijuši ir tik, nu, tik saprotoši, tik, teiksim, pieļaujot interpretāciju arī to, ka māksliniekam var būt kaut kāds savs skatījums, kas var būt tās atšķirīgs no kaut kāda, zinām, sākotnē priekšstata, kāds ir viņiem bijis. Un tajā pašā laikā, faktiski, es varu teikt to, ka tās brīnišķīgākās ir tieši tās sarunas, gan ar Jāni Baltvilku, gan ar Inesi, ka mēs esam kopā strādājuši, būtībā tie strīdi, tās sarunas, tās nu, tās diskusijas, tās pārliecināšanas vienam otru, ja, un ka faktiski tās ir tās vērtīgākās visā tajā grāmatu tapšanas laikā. Nu, tad, teiksim, šīs ir tās pasaules, kas, nu, kas tad tas mums ir, te man bija. Jā, nu, tā bija ar Jāni Baltvilku, un es nezinu, vai šitas te man ļausies rādīt. Jā. Varbūt, ka jūs esat redzējuši. Es esmu darbojies arī ar animācijas filmiņām. Šitā ir tāda maza epizodīte, ko mēs taisījām ar Ozi Stiebru Daukā. Savā laikā šīs mazās izfilmiņas savu laiku dabūja Lielo Kristapu animācijā. Un tie bija tādi tūkstošiem zīmējumu, lai panāktu animācijas kustību, un faktiski arī pēc tām mums ar Dauku sākās, ar Ozīti Stiebru sākās tā sadarbošanās faktiski ar šīm mazajām īsfilmiņām, un pēc tam tapa Neparastie rīdzinieki, ko mēs uztaisījām uz Rīgas 800 gadi. Un, nu jā, tā kā teiksim, būtībā tā ir tāda tāds arī tāds, nu, vēl viens aspekts, jo tā ilustrācija jau tas ir, nu, man personīgi vismaz tā ir tāda viena lieta, viena daļa tajā visā radošajā, nu, kā lai saka, ar bērniem strādājot un domājot, ja, bet, nu, kaut kā ir lietas, ko gribas, kas ne tikai plaknē ietilpst, kur vajag ar kustību, kur vajag telpu, kur vajag, teiksim, vai ne. Un, nu, lūk, un šitai ir tie daži kadri no Neparastiem rīdziniekiem, ja jūs to filmiņu esat redzējuši. Un tika izdot arī grāmatiņa pēc tam, kas balstījās uz šo filmu, kur tika izmantot filmas kadri. Un tie foni tika visi zīmēti, tie visi tika gleznot, tagad atšķirība varbūt no tagadējās animācijas. Tā šīs visas filmas bija, es tagad neatceros, cik bija to zīmē, man liekas kaut kā 3-5 tūkstoši apmēram, ko, teiksim, cilvēki, nu, animatori ņēma un zīmēja uz celofāniem, uz pauspapīrīšiem, un pēc tam katru to, teiksim, to tēliņu, kas bija katrs tika izkrāsots. Ja šī filma vēl tika veidota, šī filmiņa vēl tika veidota uz, nu, uz plēvītēm, ja, kā saka, vai, nu, uz pauspapīriem. Bet tie visi foni, man, tie ir visi ir oriģināli, un varbūt, ka kādreiz pat būtu interesanti redzēt to,
nu, to, arī to lielo skaitu, to visu foniņu, visi tās mājiņas, un tas, tie visi bija gleznoti. Nu, lūk, un, jā, un šī ir Neputnā izdota arī dzejas grāmatiņa. Ņurbulis sarakstījis dzejoļus bija. Un šī ir ar zīmuļiem taisīta zīmuļu grāmatiņa. Šī bija tāda, te saka, savādāk. Tie zīmējumi ir šitik liela apmēram tāda. Nu, sprīda lielumā un pēc tam tie ir ieskanēti un palielināti. Jo man kaut kā likās, ka tas burvīgais šarms, ko sniedz zīmulis, ko var, ka var saskatīt to zīmuļu struktūru, to papīra faktūru, un to var tādā lielākā palielinājumā un oriģinālā lielumā būtībā to mēs īsti nevaram redzēt. Es drusku šo pašu pēc tam izmantoju arī vienā no tām bikibuku grāmatiņām, kur es zīmēju zīmuli, bet tās gan ir oriģinālā lielumā, bet nu, tur bija tas papīrs, varbūt arī ļāva vairāk saskatīt to zīmuļa struktūru, to zīmuļa faktūru. Nu, lūk, te ir. Nu, cits ir lielāks tas zīmējums, cits ir mazāks, bet faktiski man ļoti patīk strādāt dažādos, tehniski dažādos veidos, gan gleznot ar akrilu, gan strādāt ar pasteļiem, gan, teiksim, ar krāsainām tušām, ir tāds holandiešs, saucās ekolīns, ar tā kā krāsas, tā kā šķidrs akrils, bet tāds ļoti intensīvs, ja? Visādi citādi, teiksim, kaut kādi foto, kolorējamās krāsas, teiksim, zīmoļu krāsas, pasteļi. Nu, jā, tagad ir. Respektīvi visādos veidos, tā kā, man liekas, ka tā brīvība ir tā brīnišķīgākā lieta, ko var mākslinieks izbaudīt. Nu, un tad ir Ines Sanderes māsa un brālis. Tā ir tā, ko es minēju par mūsu sadarbību ar Inesi. Šī ir viena no manām mīļākajām grāmatām, un man tā mūsu sadarbība ārkārtīgi patika. Un tieši tādēļ, ka varēja tā ļoti brīvi atļauties interpretēt šo notikumu. Ja jūs neesat lasējuši šo grāmatu, tad ir, teiksim, mās un brālis tādā divos teikumos izstāstot. Faktiski viņi brauc sapnī uz Ameriku, un tad viņi atkal brauc atpakaļ no Amerikas uz Latviju. Respektīvi, tā kā viens notikums, tāds rondo tādā formā. Nu, lūk, un tad viņi tur, nu, viss tas, kas nu, tur notiek, jāja uz lāču, un tad viņi tur iet pa virvi, un tā māšele, tas ir tā kā no, atsakot, viņa, tas brālis stāsta, ko viņš ir redzējis, kādā veidā viņš ir redzējis māsu, un pēc tam attiecīgi arī brālis stāsta, kā, tas ir māsa stāsta, kā viņa redzējusi brāli. Nu, te ir, teiksim, tas mans priekšstats par to, kā viņi pelda ar kuģi uz Ameriku, un tā ir tā migla priekšā, tur bija tāda migla. Un tad tur bija vai ne, lidošana ar baloniem, un tur bija bēgšana, un kā saka, alas rakšana, nu atsakot visi tie notikumi, ko es tagad tā nevaru īsti visu tā pārstāstīt no galvas, bet nu respektīvi tā mana sajūta bija tāda uzburta, tādu pasakainu sapņu pasauli. Es man likās, ja nu reiz ir sapnis, nu tad lai tas ir sapnis līdz galam. Nu tas ir, teiksim, tāds nosacīts. Nu tās citas pasaules, teiksim, kaut kāds priekšstats, vai ne, tie citi augi. Un man likās interesanti arī Kitī stāstīja, ka viņa studējot, teiksim, gan tur sūnas, gan, teiksim, kaut kādas tādas tīri visādus augus, visādus tur vabolītus, kukainīšus.
Un tad faktiski tās arī tādas brīvas interpretācijas, bet tam pamatā ir nu, konkrētas reālas lietas, vai tie ir kaktusi, vai tās ir palmas, vai tie ir kaut kādi citi augi. Jo būtībā man jāatkārto tas, kas, ko es sākumā minēju, ka nu, tas, kas grāmatā parādas, tas ir tas, kas nu, ka to baro tas, kas ir ārpus grāmatas, ja, tas, ko redz, ko skatās, ko studē, ko teiksim, nu, klausās un tā. Ja. Nu, te ir tāda arī ar zivīm peldēšana un nakts un dienas saskarās. Ja. Vienā pusē nakts, vienā diena, bet man patīk tā pati gleznošana, man patīk tā, nu, tas tā strādā, teiksim, nu, tas pats process, tas pats zīmēšanas, gleznošanas process, un varbūt tiešām ir tā, ka brīžiem, nu, es tā kā drusku aizbraucu prom no tās domas, tas ir bērniem, varbūt tās, ka... reizēm varbūt tās pārāk, es domāju tā, kā daru to, kas man patīk, un varbūt tās drusku distancējos no tā, bet iespējams, ka tas varbūt nemaz arī nav peļami, teiksim tā. Jo man liekas, ka ar bērniem ir svarīgi arī pārunāt lietas, kas varbūt tās nav saprotams, un viens ir tīri saturiski, bet otrs ir arī tīri tehniski, arī tas, kā mēs ar viņiem runājam par, nu, teiksim, par mākslu, par mūziku, par to, kādas ir formu, iespējas, kā vien vai otru lietu var parādīt, un, teiksim, to var parādīt gana konkrēti, un to var parādīt tikpat absolūti nosacīt, un saprotot to, ka bērni, teiksim, nu īpaši, man tā interese ir, teiksim, tādā vecumā no 3 līdz 6 gadi apmēram, tai vecuma grupai, kad ar viņiem tiešām patīst to runāt, kā līdzīgs ar līdzīgu, ja, jo viņam tā fantāzija darbojas, un viņam ir kaut kāda, nu, viņš ieklausās, viņš, teiksim, varbūt nevienmēr tic, viņš runā pretī, man patīk, ka runā pretī īstenībā, man patīk, teiksim, ka drusku strīdās pretī, jo tas liek meklēt argumentus, un tas liek arī prasīt no oponenta argumentus, ja, tad, teiksim, nevis tāda plika strīdēšanās, kā saka, ja tu ne, tad tu esi muļķis, tad pats esi muļķis, un tad mēs to sarunu beidzam. Ne tādā veidā, bet, teiksim, ja tev ir kaut kas, ko teikt, tad tu saki, un galvenais nebaidies teikt to, un ja kaut kas man būtu jānoskaidro, viņam arī tādam, nu, 5-gadīgam, 6-gadīgam, tad man ir iespējams kaut kas jāpapēta, jāpaskatās, lai man arī tas arguments ir gana, nu, nopietnis. Nu, pēc šīs grāmatas arī tika uzņemta filmiņa, nu, teiksim, izveidota animācijas filma. Šai filmiņai arī tie foni ir gleznoti, bet tie tēliņi veidoti digitāli. Tā kā te ir atkal formāli drusku cits tehnisks paņēmiens. Nu, man drusku žēl, ka, teiksim, tā plēvīšu zīmēšana tagad ir gājusi zudībā, to laikam neviens vairs īsti nenodarbojās, ja? Bet te drusku parādās varbūt tās tā, nu, tā digitālās, nu, kā lai saka, zinām, priekšrocība ir tai digitālajai tehnoloģijai, bet tai pašā laikā ir arī kaut kādi zaudējumi, kas, teiksim, par ko varbūt ir žēl, ko roku nevar, ko, teiksim, ko digitāli nevar izdarīt, ko roku var savukārt tā kā veikt. Nu jā, šī ir no tā Bikibuku grāmatiņas, jā. Arī zīmējums ar zīmuli. Protams, šeit tas palielinājumā viņš ir redzams vēl labāk, bet es vispār strādāju ļoti lēnām. Man ir tā, ka jā, to liels un mazs, to Ineses grāmatu mās un brālis, es baidos pat teikt, cik es kaut kādus pāris gadus, man liekas, ar to man Inese nebras, nu, kad tad, cik tad tu tālu esi? Un tā, bet ar šito Bikibuku to es uztaisīju 2 nedēļās. Ja man Alis teica, ka vaigot tā kā uz rudeni, un man un kaut kā tā kā pieķēros, un jā, arī tā sēžot vienkārši mājās, un vienkārši iznāca tā, ka
Tas bija tā ātri, un šo grāmatiņu es uztaisīju. Vispār to bikibuku jau ļoti patīkami taisīt. Nu jā, un tad tagad šī pēdējā grāmata, ar kuru es darbojos arī Ines Zanderes, trīs draugi vienas upes krastā. Nu, ar šo es arī esmu iestrēdzis bišķi, vienkārši tāpēc, ka, kā lai to saka, man ir kaut kādi trīs varianti vai četri, ka nu, es tagad mēģinu tā teikt, kā ir. Ja man ir kādi trīs vai četri varianti, kā man likās, ka viņai vajadzētu būt. Un tas viens man ir pat tāds, ka man gribētos tā kā tādu teātru uztaisīt. Tas bija vēl kaut kāds tā kā tādu leļu teātru vai ko. Bet nu, ir tādas daudzas neskaidrības man šajā jomā. Nu, šī, teiksim, tas pēdējais variants, šī tā kā tāda vāku skica, pie kuras es domāju, ka viņa arī šobrīd tā ir kvadrinālas ekspozīcijā, pie kuras es domāju, ka varbūt tās varētu palikt, ja man atkal neliksies, ka vajadzētu kaut ko transformēt. Bet nu, te ir tādas, tā ir tā skiču daļa. Te ir tādas pāris ilustrācijas, kas apmēram varētu tādas būt ar domu, ka tās ir tādas atvērumi ilustrācijas, lapus ir pa vidu lokās. Un, bet nu, vienkārši pie viņām tad būtu jāstrādā tagad drusku tālāk. Jādomā arī tās pārējās realizēt. Nu, te ir vēl varianti, ko es sakal, vēl var parādīt arī, teiksim, kādi bija līdz tam, un kur es arī tā, man likās, jā, nu tas nebūtu, tas ir, tā izņem, ka tu atnāci mājās, un tu vēl saki, zini, es izdomāju, nu, tagad man, jā, tāda būs, tad no rīta pamosties un domāju, nu, bet tas taču galīgi garām, ne, tas tā pilnīgi nedara, un šitā te tas viss velkās. Nu, te ir vēl kāds variants arī, kā izmantot aplikāciju, jo faktiski tādas idejas veidošanas laikā, nu, ne tikai tu zīmē, tā kā tu uzzīmē datorā, tu vari paņemt komandu Z un teiksim, kā saka, dabūt kaut ko apakaļ, uztaisīt variants, salikt viņas visas strīpā, bet, nu, es tā nestrādāju, man tomēr patīk tas pats zīmēšanas process, man patīk, teiksim, izgriezt, man patīk uzlikt, es paņem nost, es kaut ko pielieku klāt, es faktiski veidoju kaut kādā mērā, tā kā gan kā tēlnieks, gan kā, teiksim, nu, gan zīmējot, gan gleznojot, gan teiksim, jā, un tad viens variants man bija arī šāds, ka es iedomājos, tas varētu būt tā kā tāda skatuvīta, tā kā tāds, un no šī tā man, no šīs idejas man tāda izrietēja tā doma, ka varētu uztaisīt tādu mazu, tā kā tādu leļu teātrītu, kurā tās persona, nu tās tie tēli darbojošamies, ka viņi varētu arī kustēties un darboties, un tad es no plastilīna viņus taisīju tādas un krāsoju ar akrilu, un tad līmēja to koku taisīja tādu it kā telpisku liku tur tos tēlus. Tur trīs tēli darbojas. Tur darbojas zirgs, tur darbojas krauklis un tur darbojas vēzis. Un tad, nu, attiecīgi tur viņi, vai ne? Tad ir tāds tā kā krauklis, kurš ūdenī. Nu, te bija tāda mēģinājums arī to ūdeni, to zemūdens pasauli, teiksim, es liku tādu stikla, 4-5 mm tādu slīpētu stiklu, ko es no sāniem fotografēju, un tad te apakšā un tā doma, nu, vēl es to attīstīšu, bet es varbūt tās nezinu, es to tādā veidā izšķiršos par to, bet man liekas, man ļoti gribētos realizēt kaut kādu tādu, nu, tā kā tādu kaut ko kustīgu. Nu jā, un tad es vēlreiz atgriežos tev nobeigumā, teiksim, arī pie tiem bērnu zīmējumiem par to, kā arī bērni uztver, teiksim, šo, nu, drusto to hierarhijas pasauli, vai ne, kad viņiem, nu, tas ir skaidrs, ka tas ir meitenes zīmējums, jo tur ir princese, tur ir kleita, un tur ir, teiksim, un, bet ievēroju to, ka princese, tas ir kaut kas ļoti liels, krāšņs, skaists, bet princese, tas ir kaut kas tāds maziņš pavisam malā, tas ir tik,
tik, teiksim, tāds, nu, mizerābls nabadziņš. Te tāpat tās princesi krāšņa, un princis tas tāds, nu, pelēks kaut kas. Nu, šī gadījumā tas bija, teiksim, jā, nu, tad... Nu, te ir vēl tas pats, nu, te ir visā tā krāšņumā un kaut kādā mērā, teiksim, tas man atsauc atmiņā to putnu ar to vīnu, ar tiem dimantiem, un ka būtībā tā bērna izpratne, viņa tiešām ir tik, tik ārkārtīgi neviltota un tik tieša, un arī, teiksim, nu, būtībā tā ir, nu, tā ir mamma domāta, ja? Tā kā mamma, tas ir tā kā princese, tas ir kaut kas tāds liels, vai ne tētis, tas ir karalis šī gadījumā, tomēr kronītes galvā, nu, tad tie bērni tad ir tā kā mazāki, vai ne, bet, teiksim, nu, tā kā tādā, nu, tā kā Ēģiptē, teiksim, ir tas, tas faraons, nu, šī gadījumā māte, vai ne, un tad ir viss tas pārējais ir pakārtots, kas nav ne labi, ne slikti, bet vienkārši kaut kāda zināma tāda, nu, loma spēle, teiksim, šeit izveidojas. Un tad vēl par tiem teātriem, jā, tad, teiksim, te ir arī bērna meitenes, apmēram 6-7 gadīgas. Viņai patika Verdi Traviata. Un tā tika taisīta scenogrāfija Verdi operas Traviata. Teiksim, tika atskaņots rādio spēlēja, nu, ierakstā Traviata. Tika tur, protams, kaut kas dziedāts tā kā līdz, bet, atsakot, tā bija tā scenogrāfija, kas man likās, un to es nevarēju nenobildēt, un arī nevaru neparādīt, tas ir no augšas, ja, kā es varu iedomāties. Nu, visi tie, atsakot, kas no mājās pie rokas bija, sākot ar popkornu kastītēm un beidzot ar, teiksim, no Venēcijas vest, tāds maziņš lietu sardziņš un viss. Visādi šitādas lietas un šitādi, šī tad, nu, ir tā Traviata, tas ir tas pēdējais cēliens, tā ir tā, kā saka, nu, kad ir, jā, nu, lai tas nebūtu tā uz tādas skumjas nodas, tad es tomēr beigās to princesu parādu, jo, nu, gal galā nekas jau nebeidzās īstenībā, ja, tā kā, teiksim, gan teātrī, gan viss, pēc tam tie aktieri ir akala tāda, ar kuriem var satikties, parunāties un, nu jā, nu, apmēram tādā veidā. Labi, paldies, tas ir tas, ko es varēju pastāstīt.